Re, viss ēters ir te! Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība ir gatava protestēt pret smago situāciju veselības aprūpē. Cik liela ir iespēja, ka streiki vai citādas protesta akcijas tiešām notiks, to jautāsim mediķu arodbiedrības priekšsēdētājiem Valdim Kerim. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Vēlties protestēt pret katastrofāli zemo finansējumu medicīnas aprūpē. Tas nav nekāds jaunums. Vai pēdējā laikā vismaz politiķu izpratne par situāciju nozarē nemaz nav uzlabojusies? Ir dažādi. Ja veselības ministra izpratne ir uzlabojusies, un par to liecina arī tas, kā tika sastādīts valdības rīcības plāna projekts veselības nozares sektorā, kopā ar sociālajiem partneriem, saskaņojot ar nozares viedokli, strukturēt, pārdomāt atbilstoši labai starptautiskai praksei, tad premjerministra izpratne diemžēl nav uzlabojusies, jo viņš šo rīcības plānu ir nosaucis par aprakstītu palagu, licis pārstrādāt, nav gan man zināms, cik lielā mērā, un tas liecina par to, ka valdība, diemžēl, visdrīzāk gatavojas turpināt līdzšinējo Latvijas izmērdēšanas politiku. Kučinskis publiski paudis, ka viņš vēlas izskaust nekonkrētību šajos plānos. Vai jums ir arī pamatots aizdoms, ka viņš vēlas izskaust kaut kādas derīgas lietas, kas tajos ierakstītas, kas būtu īstenojams veselības nozares aprūpē? Diemžēl jā, un acīm redzot tas, ko viņš grib izskaust visvairāk, ir papildus līdzekļu pieprasījums. Jo, ja mēs zinām, ka galvenais problēma cēlons veselības aprūpē ir katastrofāli nepietiekamais finansējums, tad, protams, bez papildus līdzekļiem panākt situācijas uzlabošanos nav iespējams. Un ja premjers nedod skaidru vīziju, skaidru solījumu, ka šāda rīcība notiks jau tuvākajā laikā, tad mums visiem ir jāgatavojas sliktākiem scenārijiem. Vienlaikus gan Kučinskis uzsver, ka viņš nevēlas, kā viņš teica, sapņu grāmatas no ministriem un vēlmju saraksts, bet gan tiešām konkrēts darbus un ir skaidrs, ka nākamajā gadā papildus varēs tērēt tikai 50 miljonus eiro, kas ir jāsadala uz visām ministrijām. Šeit jāsaka, ka mediķi neprasa finanšu ministrijai, kā ārstēt pacients. Mēs kaut kā paši ar to tiekam galā. Un līdz ar to finanšu ministrijai nebūtu jāprasa no mediķiem, kur dabūt naudu veselības nozarei, bet profesionāli jārīkojās, lai šos līdzekļus rast, ja to ir varējušas citas jaunās Eiropas Savienības dalību valsts, tāpat Igaunija, tāpat Lietuva, kas atvēl apmēram 5% no iekšzemes koprodukta, tad kādēļ gan to nevarētu Latvija, kurā šobrīd ir mazāk par 3%. Un tāpēc ir jāieklausās arī citu ministru teiktajā patīkam, ka Aša Rādenkungs pavisam konkrēti ir norādījis vienu no iespējamiem finansējuma avotiem, proti ar Eiropas komisijas atļauju varētu palielināt budžeta deficītu, lai palīdzētu veselības nozarei, kuras dzīvot spējas izveidošana, nostiprināšana ir patiešām strateģisks un neatliekams Latvijas ilgtspējīgas attīstības jautājums. Aša Rādens tā tiešām ir teicis, bet arī uzreiz piebildes tikai tad, ja tiks izstrādāts pamatots un ilgtspējīgs veselības sistēmas modelis. Vai viens no tiem risinājumiem varētu būt obligātā veselības apdrošināšana? Gan jā, gan nē. Pirmkārt jāuzsver, ka šobrīd visas galvenās reformas nozarē ir veiktas atbilstoši Eiropas komisijas Pasaules veselības organizācijas ieteiktajam. Šīs organizācijas arī neprasa vairs veikt struktūrālās reformas veselības nozarē, bet prasa tieši šo te starptautiskiem kritērijiem atbilstošo finansējumu, lai uzlabotu veselības aprūpes pieejamību, kas attiecās uz obligātās veselības apdrošināšanas modeļa veidošanu. Tad tāpat Pasaules veselības organizācija ir konkrēti Latvijai teikusi, vēl pavisam nesen, 2012. Gadā, ka tikai tad, kad būs nozares finansējums sasniedzis 5%, vismaz 5% no iekšzemes koprodukta, varētu domāt par personalizētas apdrošināšanas ieviešanu, kas saistīta ar represīviem pasākumiem, ja nu gadījumā cilvēks nav samaksājis kaut kādu nodokli un tā tālāk. Pretējā gadījumā sistēma nestrādās, un diemžēl izskatās, ka šobrīd politiķi atkal grasās to ignorēt. Bet sistēma strādā gan Igaunijā, gan Lietuvā? Jā, bet strādā pavisam vienkārši iemeslu dēļ. Politiķi šajās abās valstīs ir parēķinājuši, kādu daļu no
esošajiem nodokļiem ir jāiezīmē, lai veselības aprūpes finansējums būtu tūl tiem pašiem 5% no iekšzemes koprodukta. Un tāpēc pie viņiem sistēma darbojās. Latvijā politiķi neko tādu pagaidām darīt negatavojās, un tāpēc sistēma nedarbosies. Vai jūs apšaubat to, ka mūsu politiķi gribētu īstenot šo reformu? Vai arī jūs apšaubat tās kompetences un spējas? Es šobrīd pavisam skaidri redzu, ka mūsu politiķi, vismaz vairums no viņiem, nav gatavi darboties atbilstoši labai starptautiskai praksei, lai uzlabotu situāciju veselības nozarē, diemžēl. Tad jūsu vīzija ir, ka veselības apdrošināšana, ja tikt ievies, būtu jāievieš pārdalot esošos nodokļus? Pirmkārt, nedrīkst palielināt nodokļu slogu darba spēkam. To ir teikusi arī Eiropas komisija, jo šī sektorā nodokļi Latvijā ir viena no augstākajiem savienībā. Ja viņas turpinās paaugstināt, tas nopietni bremzēs ekonomikas attīstību. Varētu palielināt nodokļus citos sektoros, piemēram, nodokli par kapitālu, progresīvo ienākumu nodokli, bet tas ir plašāks diskusijas jautājums. Otrs avots, kur varētu ņemt līdzekļus, ir sociālās apdrošināšanas budžets, un tā ir tikai normāla praksa, kas ir vairumā Eiropas Savienības valstu, kad veselības aprūpē tiek virzīta daļa sociālās aprūpes budžeta līdzekļu. Latvija drīzāk ir unikāla ar to, ka viņa līdz šim to nav darījusi. Ja šeit varētu runāt par konceptuālu finansējuma reformu, rodot papildus avotu nozares finansēšanai, tas jā. Bet vēl izskan, ka, protams, e-veselības sistēmas aizkavēšanās pamatīgi arī kavē veselības nozares sakārtošanu. Nu, cik lielā mērā šī e-veselības sistēma, ja tā būtu ieviest kārtīgi, kā tas bija paredzēts, varētu palīdzēt likvidēt rindas un sakārtot citus jautājumus? Domāju, ka e-veselības loma šajā gadījumā ir pārspīlēta, jo rindu mazināšana visefektīvāk notiek tad, ja valsts samaksā par nepieciešamo pakalpojumu gadījumu skaitu, un tad tā rinda vienkārši neveidojās. E-veselība šeit maz ko palīdzēs. Turklāt ir arī pasaulē pietiekami daudz datu par to, kā e-veselības ieviešana var apdraudēt visu mūsu drošību. Pagaidām, diemžēl, šī informācija, šis problēmas aspekts Latvijā tiek ignorēts, ņemot vērā to, kā tiek apspriest e-veselības būtību un ieviešanu un tā tālāk. Bet tas ir plašāks diskusijas faktiski vērts jautājums. Jā, nu, daudzās citās valstīs gan ir ieviestas e-veselības sistēmas un acīm redzot pacienti nejūtas apdraudēt. Bet būtisks jautājums, vai jums pašiem nozarē ir skaidrs, kādiem konkrēti ir jābūt soļiem, lai labot šo situāciju? Jā, bez šaubām ir jābūt papildus finansējumam, kur galvenokārt ir jāsadala šobrīd trijos virzienos. Tā ir rindu samazināšana, pacientu līdzmaksājumu samazināšana un darba samaksas paaugstināšana, jo bez cilvēkiem, kuri strādā nozarē, neviena sistēma un tehnoloģija, diemžēl, nedarbosies pat par sevi. Vai esat aprēķinājuši, cik daudz naudas tam ir nepieciešams? Jā, bez šaubām ilgtermiņā tie būtu apmēram 2% no iekšzemes koprodukta. Tas, kas ir rakstīts valdības rīcības plāna projektā, būtu 0,5% no iekšzemes koprodukta šogad, tie ir apmēram 130 miljonu eiro. Un 2018. Gadā, tas ir perioda beigu termiņš, līdz kādam tiek stādīts konkrētais valdības rīcības plāns, būtu jāsasniedz, nu, 5% vairs nevarēs sasniegt, par maz laika ir palicis, bet vismaz 4,5% būtu jāsasniedz. Nu, tur tad būtu vajadzīgi apmēram tie 300 miljoni, kuras premjers ar tādu nicību pieminē, bet te nav ko nicināt, te ir jādomā vienkārši, kā to izdarīt. Vai arī paši mediķi ir pietiekami pretimnākoši dažādu problēmu risināšanā un arī, piemēram, nu, mēģinājumos ietaupīt naudu nozarē? Nu, pat izskanēja, ka valsts apmaksātos medicīnas pakalpojumus nepamatot ir pārtērējuši gan slimnīcas mediķi par vairāk nekā 100 tūkstošiem eiro. Nu, atkal jāskatās, tad, ko nozīmē nepamatot. Katrs šāds gadījums var būt diskutējams. Protams, ka no otras puses nevar noliekt to, ka katrā sistēmā, katrā nozarē ir arī kādas melnās avis. Bet melnās avis, nu, teiksim, tā identificēšana, noķeršana nevar būt nekādā gadījumā par pamatu nepareizai budžeta plānošanai. Vai jūs šobrīd uzticaties veselības ministram Guntim Balevičam?
Ņemot vērā to, kā šobrīd tiek plānot strateģiskā nozares attīstību, jāsaka, ka ministrs ir uz pareiza ceļa. Visi mēs esam cilvēki, katram varbūt stiprāki brīži un varbūt arī teiksim, vājāki mirkļi, bet tā sadarbība ar sociālajiem partneriem, kas veselības ministrijai ir šobrīd vieši pamatotas cerības, ka gadījumā, ja valdība arī sapratīs, cik svarīgi ir neatliekam rīkoties, lai palielinātu nozares finansējumu Latvijas pacientu labā, mēs visi varētu arī sagaidīt labākas dienas. Nākamnedēļ arotbiedrībā spriedīsiet par to, vai tiešām rīkot protesta akcijas šobrīd jau esat apzinājuši sadarbības partnerus. Kāda ir sadarbības partneru atsaucība par protesta akcijām un kādas tās varētu būt, ja būs? Bija saruna Latvijas slimnīcas biedrības valdē. No vienas puses ir pavisam oficiāli konkrēta informācija par to, ka ja virknē reģionālo slimnīcu netiks saglabāts vismaz līdzšinējais finansējums, tad diemžēl nāksies samazināt mediķiem algas vai daļu no viņiem atbrīvot no darba, kas, protams, arotbiedrību nevar atstāt vienaldzīgu. Un šeit ir arī savstarpēja izpratne par to, kā būtu jārīkojās. Esam runājuši arī ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadību, un arī viņi netūnā var visu apmierināt pašreizējā situācijā, tātad iespējams, ka mēs varētu arī savus protestus apvienot. Vai protesta akcijas var izpausties kā streiki? Streiks ir galējais līdzeklis. Pirms tam droši vien, ka mēs izmantosim citas formas, pirmkārt, lai informētu sabiedrību par to, ka valdība negrasās spērt nekādas konkrētas soļas veselības aprūpas uzlabošanai. Otrkārt, tomēr meklēt veidus, kā panākt situācijas uzlabošanos. Iespējams, mēs varētu kaut kādā veidā uzrunāt pašvaldības, aicinot viņus aktīvāk iesaistīties valdības rīcības plāna konkretizēšanā. Ja premjeri iesiet? Ja premjeri aicinās, tad labprāt. Paši nepieteiksieties? Šinī situācijā, godīgi sakot, mūsu protesta akcija pieteikums, domāju, ka pieteikums skaidri ir uzrunājis Latvijas vadošos politiķus, un paldies prezidenta kancelējai, kur ir aicinājis uz sarunu, lai precizētu, kāda ir situācija. Premjera birojas pagaidām klusē, ko lai dara?